Maiks un Anna no ASV pēdējās divas nedēļas patrulēja ar vietējiem Jelgavas policistiem pilsētas ielās. Šādi gustot pieredzi, ko aizves līdzi uz savu dzimto Indianas štata Karmelas pilsētu. Cilvēki vērtē šeit kultūru un tradīcijas augstāk nekā Amerikā. Tas ir tas, ko es vairāk vēlētos Amerikā. Varbūt tas ir atkarīgs no kultūras, kā cilvēki redz dzīvi, komunicē un te dzīvo. To bija jauki pieredzēt un redzēt reakcijas starp policistiem un vietējiem iedzīvotājiem. To respektu, tas liekas svarīgi, tā ir atslēga visam. Karmelas policijas štābā ir 142, bet Jelgavā 152 policijas darbinieki. Ja Jelgavā vidēji diennaktī ir aptuveni 30 izsaukumi, tad Karmelā tie var būt 200 pat līdz 300. Patrulēšanā, protams, ir savas atšķirības. Kopumā es teiktu diezgan līdzīgi. Nianses ir atšķirīgas, piemēram, te vienmēr ir divi cilvēki mašīnā drošībai. Savukārt Amerikā es braucu viena patrulēt pat nakts stundās. ASV policijas pārstāvi slavē arī mūsu tehnoloģisko aprīkojumu. Viena no lietām, ko es te ievēroju, piemēram, ka valsts policijas mašīnās ir datora aprīkojums un 360 grādu kameras, kas fiksē visu apkārt, un tas ir katrā mašīnā. Mums mājās vienu 16 mašīnām tikai viena ir šādi aprīkota. Tā kā es teiktu, ka tehnoloģijas pat te ir labākas, es domāju, ka par to mums būs jārunā ar savu priekšniecību, ko uzlabo tuvākajos gados. Biju pārsteigts to redzot. Jelgavas un Karmelas pilsētas sadraudzības programmas ietvaros šovasar Karmelā patrulēja arī Jelgavas policisti Alvis Ločmelis un Vilnis Neiders, vērojot policistu ikdienu tur. Nu, tā Karmela viņa nav liela pilsēta, viņa ir Indiana policijas piepilsēta, tā kā, un tur ir ļoti mierīga pilsēta, principā tāpat kā Jelgavā. Jā. Kaut kā mazie pārkāpumi ir, bet tas ir arī viss. Mums bija iespēja būt blakus viņiem. Un, kad situācija palika drošāka, mēs arī varējām pieiet tuvāk un apskatīt visu, ko mēs gribējām. Arī Jelgavas policisti slavē tehnisko nodrošinājumu, kāds ir vietējai Karmelas pilsētas policijai. Viņi var iekāpt no rīta mašīnā un pēc maiņas izkāpt no mašīnas, neaizbraucot uz policijas departamentu, jo viņi visu principā var izdarīt no mašīnas ar visām tehnoloģijām pieejamām. Nu, mums ir jābrauc uz savu policijas departamentu, lai uzrakstītu ziņojumus. Abas pilsētas, Jelgava un Karmela, jau tagad ir pārliecināts, ka iesāktās sadarbība un pieredzes apmaiņa turpināsies. Diāna Aboltiņa, Igors Poļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.